Un jāsaka, mūsu nākamie lektori uzstāsies tandēmā, tāpēc tos pieteikšu uzreiz abus. Ilze Vāmža pārstāv Rīgas Tehniskās Universitātes vidus aizsardzības un siltums sistēmu institūtu un ir šī institūta pētniece. Vladimirs Kirsānovs arī ir no Rīgas Tehniskās Universitātes, no citiem vārdiem braukuši viena automašīnā uz šejienu. Ja, viņš ir vidus aizsardzības un siltums sistēmu institūta asociētais profesors, tostarp arī vadošais pētnieks. Jāsaka, jūsu stāsts ir saistīts ar to, kādā veidā izmantot modelēšanas rīku kontekstā ar tādu bioekonomikas attīstību. Vēl viens transformācijas virziens. Jūs tagad stāvat man abi kopā, bet es aicinu ieņemt un aizpildīt skatuvi arī šeit manā vietā, dāmas un kungi, lūdzu. Paldies. Mūsu stāsts būs par to, pirmā daļa būs par to, kā tos datus, jo šodien jau bija minēts, ka attīstās tehnoloģijas, tiek iegūtas jauni dati un arī rādās tehnoloģijas un modelēšanas rīki, lai tos datus apkopotu un mēģinātu saprast, kā attīstīsies tālāk lauksimniecība bioekonomikā kopumā. Bet sākumā vispār nelielas ieskaits, kāpēc mēs šodien šeit esam, ko mēs pārstāvam, Vides aizsardzības un siltuma sistēmu institūts. Tas ir organizācija, kas ir zem Rīgas Tehniskās Universitātes, un mēs nodarbojamies ar visplašākiem vides inženēru zinātnēs tematiem, un kā jūs redzat, ka viens no tiem tematiem arī ir bioekonomika un saistušas ar atjaunojumu energoresursiem, ar klimata pārmaiņām, kas ļoti cieši ir saistīti ar šodienas tematu. Un ir vairākas laboratorijas mūsu institūta, kura vienot no tām ir biosistēma laboratorija, kur nodarbojas ar dažādiem inovatīviem tehnoloģiem, kā izēvielas produktus, kas tiek ražoti tepat Latvijā, mēs varam pārstrādāt un iegūt produktu ar augsto pievienoto vērtību, jo par šo jau šodien jau vairākas reizes minēja, ka svarīgi, ja mēs skatāmies uz citu valstu pieredzi, tos izēvielas nevis uzreiz eksportēt kaut kur, bet radīt produktu pievienoto vērtību. Un no šim te pieredzi tad mēs arī izstrādājam rīku, jo gan nacionāli, gan arī Eiropas līmenī, ka daļa, ko mēs arī šodien dzirdējam, ka ir vairākas stratēģijas un virzieni. Tas ir, protams, kā zaļa vienošanas, kurā pamata ir, kā ir nepieciešams padarīt resursu izmantošanu par efektīvu, domāt arī par bioloģiskas daudzveidības saglabāšanu. Ir bioekonomikas stratēģija, kur pasaka, ka ir nepieciešams ražot produktus ar pievienoto vērtību, un ir arī energetikas un klimata plāns, kurs vienlaikus mums saka, ka ir nepieciešams samazināt SEG emisijas. Un jautājums, kā šīs te vairākas stratēģijas saiet kopā, vai viņas ir izpildīmās, vai viņa iet pretrunā. Un šis te Rīgs arī daļai dod sniedz atbildi uz šiem te jautājumiem. Attiecīgi Rīgs pasaka, kā zaļā vienošana un daļai arī energetikas klimata plāns ietekmē bioekonomikas attīstību valsts līmenī un arī sniedz vairākus secinājumus un priekšlikumus, kā atrast optimālu to risinājumu. Faktiski šis te ir tāds kā gan nozērēs līmenī, gan nacionālē līmenī izmantojums Rīgas, lai izvirzītu plānus un izveidotu plānošanas dokumentus. Ko mēs dzirdējam arī šodien, ka tas ir ļoti svarīgi, lai neveidotas hausa šitai tā lielai stratēģijai daudzuma. Par modeļa struktūru, ka faktiski šis te modelis ir balstīts uz trim lieliem sektoriem – mežsaimniecība, lauksaimniecība un zivsaimniecība – ir paņemti vairākie izēvielu piemēri.
tad klasiskie varbūt izejvielas, ja mēs skatāmies uz lauksaimniecību, tad tur ir gan augļi un ogas, ir graudaugi, sakņaugi un arī no lopkopības izejvielas. Un tad ir dažādi produkti, kurus var ražot gan varbūt tie klasiskie, gan arī, protams, kā produkti ar lielāko pievienoto vērtību, kur, kas ir ļoti cieši saiti ar bioekonomikas virzienu. Un ir tika veikta lielā izpēte, piesaistīti gan zinātnieki no dažādiem nozarēm, gan industrija, lauksaimniecības un citu pārstāvi, gan arī politikas veidotāji, lai saprastu varbūt, kā mēs kopumā varam raksturot bioekonomikas attīstību ar kaut kādu indeksu. Un šim nolūkam tad tikai izveidotas septiņi indikatori, kurus jūs varat redzēt, kuri apraksta, vai cik ir resursi ir efektīvi izmantoti, vai cik ir darbinieki iesaistīti, kāda ir ienesums, un arī tie indikati, kuri arī saistīti ar klimata mērķiem par radītiem atkritumiem un CO2 emisijām. Katram šim tajā kritērijam ir piešķirts noteikts svars, cik viņš ir būtīgs tajā kopējā indeksā ietvaros. Un tad analizējot gan visus tos trīs Eiropas līmeņa stratēģijas, gan bioekonomika, gan Green Deal, zaļu vienošanas, gan arī energetikas plānu, tika izveidoti vairāki scenāri, kā var attīstīties, vai tas ir kā pašreiz tas bāzes scenārijs, kā notiek pašreiz, vai piešķirot kaut kādu to, teiksim tā, kā rīku, mehanizmu ieviešot, vai tas ir subsīdijas veida, vai optimizējot ražašanu, attiecīgi tas ir vairāk uz inovāciju ieviešanu, kura rezultātā ražašana kļūst efektīva, ko šodien mēs dzirdējam, kāda ir iespējas arī tā digitalizācija, tad par to varbūt vairāk patagas mehanizmu par CO2 nodokļa ieviešanā, par izmantotam energoresursiem produktu un izevielu ražošana. Un tad ceturtais scenārijs, tas ir kā vairāku to mehanizmu apvienošana kombinācija. Un tad tika modelēts, kā attīstīsies bioekonomikas Latvija, gan izmantoti vēsturiski dati, lai aprobētu šo modeli, sākot no 16. Gada, gan līdz 30. Gadam. Un tas maksimālais indeksā vērtībā ir vieninieks, un tad var redzēt, ka faktiski tie veiksmīgākie scenāri ir, protams, kā kad mēs sniedzām subsidijas ražu lauksaimniekiem vai citiem uzņēmiem, kuri optimizē savu ražušanu pārējot uz produktu ar augstāko pievienoto vērtību, gan arī optimizēt ražušanas procesu, kad tiek patērēts mazāk izejvielu un energoresursu šo produktu ar augsto pievienoto vērtību. Kopumā šis te Rīgs ir brīvi pieejams, un šeit ir tā kā neliels tāds kā screenshots no šī Rīka, kā var redzēt, ka viņš sastāv no vairākam lieliem blokiem, mežsaimniecība, zivsaimniecība un lauksaimniecība. Var redzēt, ka augšā ir bioekonomikas dažādi tie indikātori, gan ekonomiskie, gan sociālie rādītāji, gan kopumā indeks, un tad katram ir iespēja iet, pieņemsim, lauksaimniecība, vai šeit ir lopkopība, un saprast, ja es, pieņemsim, ieviešu kaut kādu mehanismu, vairāk subsīdijas, vairāk padarušo produktu
un padaru procesu par efektīvu, ko eju ražo produktu vienu vai produktu citu, kā maina, varbūt tāds savā saimniecībā mainīsies tas attīstība un kā es sekmēšu kopā nacionālā līmeņā sasniegšanu. Un šeit ir apakšā links, es saprotu, ka šis šodienas prezentācijas būs pieejamas konferences klausītājiem, dalībniekam, tāpēc droši pēc tam var aiziet pēc šī linka, notestēt un sniegt arī savus kaut kādu atgriezinisko saiti, jo šis Rīgas tālāk tiks attīstīt, padarīs vairāk detalizētāks un tāpēc arī svarīgi, varbūt arī mēs redzam, ka ir liels pieprasījums gan no nacionāla politikas veidotājiem, gan arī faktiskiem pārstāvjiem no lauksaimniecības un citiem nozarēm. Tālāk es tad dodu vārdu kolēģei, kur tu pasastīs par konkrētiem risinājumiem. Jā, paldies. Tad jā, mēs tā daudz esam jau runājuši par pievienoto vērtību, iesākām konferenci ar šiem produktiem par pievienoto vērtību, bet šeit jā, pastāstīšu, kā tad zinātnieki, kā pētnieku komandas var palīdzēt reāli tikt līdz tiem produktiem. Un šeit šis gan nāk no angļu valodas un patīk šis salīdzinājums starp biznesmeni un uzņēmēju, kad biznesmenis ir tas, kurš pārdod lētāk, nopērk lētāk un pārdod mazliet dārgāk savu produktu, bet uzņēmējs ir tas, kurš atrod vēl kā pievienot šo vērtību, tātad samaļam, pieliekam ledu un mums jau sanāk smūtīs, kur mēs varam šos pašus augļus reāli realizēt par lielāku summu. Bet, nu jā, protams, arī šādam jautājums mazam ražotājiem, ja es pārdodu šos apelsīnus vai mūsu gadījumā, protams, kādi graudus vai rapsi, kā man vienam tālāk tikt, kā man tikt pie šī pievienotās vērtības produkta. Un tad šeit, protams, mūsu ieteikums noteikti ir vairāk sadarbība. Sadarbība gan savā starpā, gan šo zemnieku starpā, gan arī ar zinātni un ar citiem uzņēmējiem, kas varētu palīdzēt jau ar apjomiem. Un jā, par šo vienkāršo pievienoto vērtību, kas tad mums tas ir, mēs kā zinātnieki esam bieži dzirdējuši par to, kad daudz, kas jums paliek pāri, kā zemniekiem, kā ražotājiem, tiek uzskatīts par atkritumiem, un tas, piņemsim, kaut kādas no kukurūzas vālītas mēs varam paņemt, bet tālāk viss pārējais mums paliek pāri, un tad nu, mēs varam to laist uz biogāzi. Bet šeit, ja mēs skatāmies uz to pievienotās vērtības piramīdu, tad mēs redzam, ka tā enerģētika ir tikai pati apakša. Jā, mums vajag daudz enerģija, bet tai pašā laikā tā pievienotā vērtība, ko mēs no tā saņemam, ir diezgan maza. To jūs varēsiet pēc tam arī paskatīties noteikti, jo Vladimira pieminētajā modelī, kur to reāli var redzēt ciparos, kā tad tas izskatās. Un nereti jā, šo patiesībā izaivielu atdod biogāzes ražotājiem. Protams, jā, ja paši iegūst enerģiju, tad ir vēl cits stāsts. Jā, tātad izvēlamies šo mazāko vērtību. Tālāk, protams, mēs varam iegūt kaut kādas citas jau ķimikālijas, kā mēs skatāmies šīs masveida ķīmiskā produkcija, tas būtu, nu, pieņemsim, mēs etilspirtu arī varam iegūt, kurš nereti aiziet turpat enerģētikā. Bioplasmas, citi biopolimēri, kas jau pasaulē kļūst populārāki, un tad, protams, ir mūsu pārtikas produkti, kur arī nereti tā, tad nu, mēs nemaz to, kas mums skaitās kā atkritumi, mēs, protams, nevaram tālāk nemaz bīdīt uz mūsu pārtikas šķīvja, bet šeit jau nāks piemēri no inovācijām, kur mums arī kolēģi ar to darbojās, kā no šādiem šķietami atlikumiem ražošanas, no kaut kādām pienražošanas atlikumiem mēs varam iegūt augstvērtīgāku produktu, piemēram, proteīnus, kas arī jau tika pieminēti. Vai arī citas kādas smalkās tātad organiskās sintēzes produktus. Šeit mēs arī varam ņemt daudz mikroorganismus, kas mums var saražot, sākot no pigmentiem, beidzot ar vitamīniem un citām taukskābēm. Bet nu, kā tad tikt līdz tam? Jā, šķiet, ka ja man ir 100 hektāri, es noteikti nesākšu pēkšņi no nekā izdomāt, kā ražot proteīnus. Bet šeit, jā, mums nāk tāda tehnoloģijas gatavības līmeņi, šie mums nāk no NASA's, bet tos izmanto plaši gan Eiropā, gan visādi, protams, zinātnes nozarēs. Un šī ir tāda vienkārša soļa, kā patiesībā kaut kāda tehnoloģija tiek attīstīta, kā tā tad mēs varam saprast, kā no zirņiem kaut vai iegūt proteīnu,
vai kā mikroorganismu palīdzību iegūt proteīnus vai kādas citas augstvērtīgas vielas, vai kā izstrādāt materiālu pilnīgi jebko, skatāmies kādu tehnoloģiju un mēs redzam, ka mēs ejam pa šiem soļiem. Un, protams, atšķirās arī kompetences un atšķirās, kuru soli iet, jo, jā, nereti varbūt tieši zinātnieki asociējās ar kaut kādiem pirmajiem soļiem, kas pēta kaut ko ļoti tādu vispārīgu, nu, tur kā govijas strādā gremošanas sistēma vai un mani kā lauksaimnieku varbūt tas galīgi neskars. Bet tad, kad mēs skatāmies tālāk, mēs izejam no šo fundamentālo pētījumu soļiem, mēs tālāk ejam uz lietišķajiem pētījumiem. Un tālāk mēs ejam arī uz tehnoloģijas attīstību un prototipēšanu, tad var jau redzēt, kā tas tālāk varētu nu, tā kļūt interesantāks arī ražotājiem. Tad nereti arī jā, šie mazi un vidējie uzņēmumi ir tie, kas iet šos mazos pirmos soļus. Tas nu, kā piemērs, ja man ir mans augļu dārs un tātad nu, es audzēju savus ābolus, tad es kā mazais uzņēmējs varu pats izdomāt, ka lūk, es kaut ko interesantāku varētu ražot, kas vēl nav tirgu. Tātad es izvirzu kaut kādu hipotēzi, kad lūk, no maniem āboliem sanāktu ļoti labs ievārījums. Un tad es tātad sāku attīstīt savu receptūru, tātad eju šos tehnoloģijas gatavības līmeņus 2, 3, 4 un līdz es sasniedzu jau tirgu un varu to ražot industriālākā apmērā. Savukārt, jā, ja es esmu lielais uzņēmējs, tad man jau ir kaut kāda, pieņemsim, es esmu zivsaimnieks un audzēju zivis, un es tagad domāju, vēlos to darīt zaļāk, vēlos iegūt kaut kādu barību, kas varētu būt pilnvērtīgāka, un es jau varu skatīties arī, piemēram, pētniecības virzienā, ko jau universitātes, ko institūti ir izdarījuši, un iet tātad pie viņiem, kur jau šī tehnoloģija ir jau gatavāka un pārņem patiešo. Tātad, jā, ir kaut kādi pārklāšanās punkti mums, bet, jā, nereti šī komunikācija tajā brīdī vai nu nenotiek, vai ir tāda slinkāka, jā, kad viens nezin, ko otrs dara, un šī sarunāšanās nemaz nenotiek. Un tāpēc, jā, mums ir šī sauktā nāves ieleja gan kaut kādām zinātnes inovācijām, kur nereti, jā, kaut kādas labas lietas tiek izgudrotas, varbūt arī jums pašiem ir bijis piemērs, kur kaut kādas receptes vai tehnoloģijas, kas jau ir kaut kādos 80. Gados pat attīstītas, vai arī vēlāk tiek noliktas plauktiņā un tālāk nekas nenotiek, tad jā, tas ir diemžēl tā, ka kaut kādā brīdī nav kāds pārņēmis šo tehnoloģiju. Un tad tāds neliels piemērs par to, kā mēs virzījāmies ar šādiem komercializācijas piemēriem. Protams, kā vienmēr jautājums ir par finansēm, bet arī šobrīd jau šie rīki ir dažādi un atbalsts ir pieejamāks dažādiem šiem tehnoloģijas līmeņiem, sākot ar kaut kādiem pirmo hipotēžu pārbaudēm līdz jau kaut kādu tehnoloģiju pārņemšanām un ir arī atbalsts šai sadarbībai gan universitātēm un, nu, jā, un zemniekiem, lauksaimniekiem, vienalga tātad industrijas pārstāvjiem. Bet šis ir piemērs, ko mēs darījām ar termoiepakojumu, tātad šeit jūs redzat šķietami sniegu, kā mums izskatās, bet nē, tas ir polistirols. Mēs zinām šo polistirola iepakojumu, kurš to jau mums mazāk tiek tirgū redzēts, bet jā, diemžēl tas ir nu, no fosiliem resursiem ražots materiāls, kurš tā dzīves cikla beigās tātad sadalās mikroplasmasā, nanoplasmasā nonāk vidē. Ir kaitīgs, to mēs zinām, bet jā, protams, viņam ir labas īpašības, tas ir viegls, tātad tam ir slikta šī siltumvadītspēja un jā, šķietam neaizstājums materiāls. Bet šajā gadījumā mēs sākām strādāt pie materiāla, kurš varētu aizstāt šo polistirolu un tā vietā, lai mums būtu jā, šī baltā mikroplasmas, mēs varētu vienkārši viņu beigās kompostēt šo materiālu. Un jā, tas, kā mēs to darījām, mēs veicām laboratorijā, protams, testus, mēs pārbaudījām beigās, kā tas reāli izskatās, tātad šos tehnoloģijas gatavības līmeņus 5-6, kur jau mēs salīdzinām ar citiem produktiem, un redzam, ka tas, ko mēs uzrādījām, bija ļoti labi rezultāti. Un, protams, arī mums šajā brīdī izdevās komercializēt šo, tas nozīmē, ka divas kompānijas redzēja, ko mēs daram, un šajā tehnoloģijas gatavības līmenī 6 pārņēma un ir gatavs tālāk to darīt. Bet šis ir arī tādam uzskatam, kā vispār notiek kaut kādas inovācijas, un ka tas nav tik vienkārši, jā, kā mēs aizejam
un izdomājam, ka mums lūk vajag kaut kādu polistirola aizstājēju, un nākamajā gadā jau mums ir polistirola aizstājējs. Atkarīgs, cik, protams, komplicēta ir šī problēma. Šeit var redzēt, ka mums ir kādi 3 gadi paņēma, lai iekustētos, lai tā kā, jā, saprastu, kas, kuri izēja materiāli derēs, kuri nederēs, un tad tas bums reāli notika tikai jā, pēdējos kaut kādos gados. Un nu jau izēja materiāli ir vairāki, tas ir gan šādi invazīvie kā Kanādas zeltslotiņa, gan dažādi atlikumi, nu kā salmi, un mēs sākām arī tieši ar meža strādes atlikumiem. Bet jā, viss ir izdarāms, un galvenais ir tā kā noformulēt to hipotēzi, un pat ja ir... Ja jūs esat ražotājs, kurš redz, ka nu, jā, es gribu kaut kādu augstākas pievienotās vērtības produktu ražot, tad ir galvenais saskatīties, kas ir tāds mans izējuma materiāls, kas varētu būt tā institūcija, kas man varētu palīdzēt, varbūt iesam mēs, varbūt tā ir kāda cita universitāte, un nākt jau ar noformulētu jautājumu, ko es varētu tālāk darīt. Tā, tas būtu tā kā viss no mums. Liels paldies, teikšu gan Ilzei, gan jums, Vladimir. Jāsaka, viens jautājums, kas parādījās uzreiz, varbūt jums ir skaidrs redzējums par formātiem vai to, kā uzlabot zinātnieku un lauksaimnieku sadarbību inovatīvu produktu radīšanai. Un faktiski lielais jautājums ir par dzīves fiziku vai jums kā pētniekiem ir jāiet pie lauksaimniekiem, jeb šo lauksaimniekiem ir jāmeklē jūs, Jebšu ir jātiekas pa vidu. Kāds ir jūsu skatījums? Jo tas, ko jūs stāstījāt, paver milzīgi plašas iespējas, bet nu, mēs jau zinām, nu, tā rutinētā dzīve saka, ka nu, mēs to darīsim rīt, un tā ir lieta, kas nekad nepienāk, jo vienmēr ir šodiena. Jā, diemžēl. Bet jā, noteikti viens no tiem soļiem ir tas, ka mēs nākam mēģinam kaut kā sasniegt jā, šos lauksaimniekus, bet otrs galvenais solis pat ir, kad lauksaimnieks tiešām noformulē to jautājumu, jo nereti ir tā, jā, ka mēs sēžam laboratorijās, mēs strādājam jā, pie saviem pētījumiem, kas mums šķiet interesanti, mēs attīstam kaut kādas tehnoloģijas, bet mēs neesam bijuši ar lauksaimniekiem klāt viņu sāpē. Mēs redzam, ka lūk, viņam ir šāds atlikums, tātad jā, arī no kolēģiem, kas ir skatījušies no šiem pienām saimniecībām, kādi atlikumi rodās un kā tad mēs varam augstāks pienotās vērtības produktus kā proteīnus iegūt no tā vai eļas, bet jā, jānāk par šiem lauksaimniekiem ar to savu sāpi reāli, kas viņam ir par daudz, ko viņš grib izmantot. Bet nav tā, ka nu, varbūt to sāpi tu nemaz neapzinies. Nu, tas ir, nu, tu esi vesels līdz brīdim, kad tu aizēji pie ārsta un uztais analīzes. Ka nav jau iemesli nākt, jo šķiet, nu kā, nu, mēs esam darījuši tā, kā esam darījuši to līdz šim, nu, mēs esam pieraduši pie tiem apstākļiem, mēs to vienkārši neizjūtam. Domāju, varbūt, ka tam ir saistība ar to rīku, ko jūs radījāt. Daļa, jā, un es domāju, tieši šodienas arī pasakums, tāds kā var kā izglītošana parādīt, kad ir iespējas, un tie ir nepieciešami tieši caur izglītošanu, kad zinātnieki parada, ko mēs varam, kādas ir iespējas, un tad varbūt viens, divi tie lauksaimnieki saprot, ā, jā, man ir iespēja, tad viņi redz, jā, šeit es varu saskatīt, un jau griežas ar tām problēmām, kur mēs pēc tam varam risināt. Es domāju, ka un arī no zinātnes puses, es domāju, ka pamazām ir tie programmas, finansējumi, kur tas tiek veikts kaut kāds izpēte liela, un pēc tam tas rezultāts nenoliekas kaut ko plauktiņa, bet viņu ir nepieciešams zem nosacījumu arī komercializēt. Tas arī padara to procesu tā kā, kā zinātnieks jau apzināti komunicē ar tiem uzņēmējiem, ka viņi meklē tos kaut kāds savstarpējas saieta punktus, un tas rezultāts ir ļoti veiksmīgs. Es domāju, tur arī kaut kāds notiek pozitīvas lietas, arī šajā virzienā. Bet, nu, ja mēs tā pavisam praktiski rīks, kuri jūs rādījāt, nu, un te tika pieminēts, nu, Latvijā mēs fundamentu, nu, tātad, nu, graudkopība, jā, tātad labības audzēšana, kas ir tas, ko no tā rīka var izspiest? Vai tas nav tāds, ka, nu, tu tā apsēdies un tu īsti nesaproti, kas tur ir jāklikšķina, un, nu, vēl jau vairāk angļu valodā, tad tur vēl jātulko. Iešu kaut ko citu. Es atvainojos, es prozējas, ka runāju kā cilvēks. Varbūt daļai varu tu piekrist, bet jā, šitais te varbūt pagaidām Rīgas ir vairāk domāts nacionāla līmeņa stratēģijas izveidošanai, sākotnē, lai saprastu, jo kā jau šodien var kas reizes minēt, ka ir kaut kāds tagad
Nav saprotams, uz kurienu iet, ir ļoti tas lielas šaubas, vai tur ir klimata mērķis, bioekonomiski jāattīstā un kā tas viss saiet. Tāpēc tas ir tā kā stratēģijas veidošana kopumā, bet tajā pašā laikā mēs to Riku visu laiku optimizējam, pievienojot klausimus, mums nāk kaut kādas atziņas no industrijas, ka viņam tur nezinu, ir šādas izvēles, viņam var atražot tādus produktus, mēs modelējam, vai šādā gadījumā tas ir labi vai ne, viņš tad redz, kuru tu produktu labāk viņam izvēlēties, arī ir tomēr arī praktiskais pielietojums, bet vienmēr ir iespēja optimizēt, tas es piekrītu. Mm-hmm. Es par to termo iepakojumu, man parādījās jautājums, kamēr es te sēdēju, jo katra televizora kaste droši vien satura kaut ko no tā, no kā mēs gribam atteikties. Cik liels ir iespējas formēt to nu, dabiskās termoizolācijas masu, ja tā to drīkst teikt, jo mm-hmm. tas, ko es pamanīju, tā termokasta tika aizstāta ar kaut ko tādu, ka tā kā nu, iepakojumais papīrs, ja, kas ir atkal no CO, nu, no dabas izņemta CO2, tā teikt, sadaļa. Ja. Un tad es jautāju, vai pastāv iespējas arī kaut ko tādu formēt? Jā, formēt mēs arī varam, diemžēl jā, prezentācijā nebija, kad mēs arī kasti varam dabūt no tā, bet varam, jā, bet tie atkal ir plusi un mīnus, un nemaz nav tā, ka mēs iegūstam tādus spilvenus, tā tad, ka tas būtu sliktāk, tikai tāpēc, jā, ka mēs varam viņus pārvadāt plakanus, bet ar tām kastēm ir tā, ja mēs ieformējam kasti, tad mums arī jāpārvadā kaste, kurai ir šis gaiss, tad tajā brīdī mēs tikai gaisu pārvadājam. Mhm. Bet jā, arī vēl tas, ka šī tehnoloģija ir šis tehnoloģijas gatavības līmenis 6, tas nozīmē to, ka mēs laboratorijā to esam mēģinājuši, darījuši, bet reāli uzņēmēji, kas ir pārņēmuši šo tehnoloģiju, tur mums ir jā, jau nākamie soļi priekšā, kur tas reāli tiešām industriāli ir jāmēģina darīt. Ja gadījumā jums ir jautājumi, uzmeklējiet šos divus mūsu šīs dienas lektorus, tātad Ilze Vamžu un Vladimiru Kirsānovu no Rīgas Tehniskās Universitātes. Paldies arī, ka jūs atvēlējāt šodien šo laiku šeit un izstāstījāt par nu, to, par ko vismaz vajadzētu domāt. Un, ja tu sāc domāt, visticamāk sekos arī darīšana. Lielas paldies par jūsu klātbūtni šeit, dāmas un kungi.